Labs vakars, Rīga TV 24 skatītāji. Sveiciens visiem sākot no Ventspils, beidzot ar alūksni šajā lietainajā dienā. Nu nekas, raidījums presklubs turpmāko stundu. Šeit mums ir gana silts un saulains studijā. Tā kā parunāsim par aktuālām tēmām, kas ir šodien aprakstīts medijos. Šodien pie manis viesojās aktieris, kā arī mūziķis Varis Vētra, horeogrāfa Ilze Zariņa, kā arī veidiskais astrologs un rotkalis Gunārs Bērziņš. Labs vakars jums visiem! Vakar! Nu ko, par šodienas tēmām pirmajā daļā parunāsim par eiro, jo šodien ir pēdējā diena, kad cenu zīmes tiek norādītas gan eiro, gan latos, kā arī pēdējā diena, kad Komercbankas bez komisijas maksas veic eiro apmaiņu un latu apmaiņu. Un kā arī vēl parunāsim par eksāmu rezultātiem, jo tas tā kā viss ir palicis muguras, bet nu tagad tādu kopsavilkumu var izdarīt. Bet par šo eiro ieviešanu raksta šodien būtībā visi mediji, gan TVnets, gan Delfi. Un tad jautājums tāds par visu šo tēmu eiro. Mēs esam pieraduši pie eiro. Tagad ir pagājis pusgads, kad mums viņš ir. Ir tās cenu zīmes norādītas gan eiro, gan latos apakšā. Tomēr cilvēkiem bija tāds orientieris un tāds atskaits punkts, no kā paņemt to cenu. Nu, ja kā jums pašiem došiem sākumā? Ja mans viedoklis, man liekas, ka mēs nekad nepieradīsim. Jo tad, kad mēs dzīvojam padomu laikos, tad mēs arī atminējām, ka bija lati. Mums vecmāmiņas un vecāki stāstīja, ka ir bijuši lati. Un tas nekas slikts nav. Varbūt mainīsies kādreiz laika un visa Eiropa latos norēķināsies. Man liekas, ka tas viss normāli. Es esmu ievērojis, ka nauda mazliet citādi rēķina latos un eiro mazliet citādi izjūta veidojas. 100 latus ir vieglāk izdot nekā visi 70. Ne 100 eiro ir vieglāk izdot nekā 70 latus agrāk. Man tā šķiet, bet... Esam bagātāk kļuvuši nozīmē, jā? Nezinu. Lielāk pirkuma dārgāk, mazāk izdot. Kaut kā citādi tā ritmika ir tai. Naudai. Pasakiet, jūs arī lūdzu. Es domāju tā, ka tik ilgi, kamēr veikalos vēl būs redzama cena gan latos, tas uzraksts tieši lati un eiro. Tik ilgi mēs arī domāsim vēl par latiem, teiksim, kā par tādu, tādu pagājību. Bet ņemot vērā, ka mūsu bērni jau visu laiku, tīpaši skolas vecuma un mazākie bērni, viņi pieroda pie eiro centiem un pie eiro viņi... Es pieļauju iespēju, ka viņi nemaz drīz ālats, kas tas tāds bija. Ā, nu tā bija tā vecā valūta. Mamma, omē, tur plauktā stāv. Jā. Latvijas karta ar latiņiem saglabātiem, jā, iebilēs. Mums ir Latvijas laika tie... Piecatnieki. Piecatnieki. Jā, jā. Kaut kas tāds. Mēs brošiņas taisīsim, varētu būt. Jā, kā tev, Gunār, ir? Es domāju tā, ka mūsu paudzes atcerēsies gan padomju naudu, gan latus, gan eiro. Viss atcerēsies, bet tie, kas jaunākā paudze, viņi jau tagad tikai dzimst, un viņam nemaz neatcerās, ka bija tādas iepriekšējās valūtas. Un arī jaunākā paudze, teiksim, ir daudz elastīgāka. Domāšana ātrāk pielāgojas, grib visu jauno, un tāpēc es... Bet, nu jā, tiklīdz šīs uzlīmītas veikalos pazudīs, tā, par to arī pārtrauks runāt, faktiski. Un, Klau, vai kad būs brīdis, kad mēs asociēsim sevi ar eiro? Es ticu tam, ka šobrīd, cik es zinu no savu paziņu loku, ļoti daudz sev asociē joprojām ar latu. Nu, kā ar simbolu? Es mazliet varētu pāriet uz citu tēmu, mazliet atbildot to. Man šķiet, ka mums nav jāidentificē ar eiro sevi vai jāidentificē ar Eiropu. Tikai, jo tā Eiropas zona, kā es to uztveru labticīgi, ka tā apvieno brīvas, neatkarīgas tautas un brīvas, neatkarīgas valstis. Un mums īstenā tas ir ekonomiski vieglāk norēķināties. Protams, ka Lats ir ceļ mums pašu latvisko identitāti un arī valstisko identitāti, bet man šķiet, ka mūsu pašu ritmika, mūsu pašu gudrība, mūsu pašu dzīves izjūta ļoti stipri atšķiris no daudzām kapitalistiski attīstīta valstu pilsoņu izjūtām. Ir dažādi mērķi. Vieni grib ieviest tagad jaunu metro, vieni grib ieviest jaunu tur veikalu sistēmu. Mums īstenā mēs redzam, ka mēs īsti ritmā nedzīvojam līdz ne amerikāņiem, ne japāņiem. Mēs dzīvojam tādā savā ritmā. Mēs labi jūtamies
jāņos, labi jūtamies ziemas saules stāvēšanas laikā. Un pavisam laimīgi esam. Ļoti daudz cilvēku, kas gandrīz būs taisni ekonomiski pielāgojoties citām sistēmām. Tādēļ es to tā kā nelikt kā galveno akcentu, ka mēs būtu izmainījuši savu raksturu, tāpēc, ka mēs tagad norēķināmies eiro. Man šķiet, ka tad, kad mēs rubļos norēķinājāmies, mēs diezgan lepni atcerējāmies, ka mums ir sava identitāte. Ne jau kaut kāda naidīga vai kāda ekspresionistiska, bet tāda absolūti draudzīga un normāla, jo tas lepnums, kas ir mums pašiem savā ritmā, tas mums ļoti piestāv. Un tādēļ man šķiet, ka norēķināties eiro ir ļoti vienkārši, jo ja jūs braucat uz kādu valsti, tad jums nav nekas jāmaina, jūs saprotat to sistēmu. Jūs pat, ja gribat, jūs varat salīdzināt, ka pie mums tas tik maksā vai kā. Citiem varam sagot, tā sistēma, tā nauda kā ekvivalents apkalpuma mums gandrīz vai brīžam ērtāk. Pašiem priekš sevs, protams, ka burciņā mums stāv visiem tās monētas, un mēs bučojam viņas vakaros. Bet man patīk... Kurš? Jā, tu bučo viņas vakaros? Es personīgi nebučoju. Es nebučoju, bet es esmu saticis cilvēks, kuri izdodot naudu visu laiku rūc. Un saka, nu tā. Tad es saprotu, viņi ir dosmīgi, ka nav vairs latu. Tagad es iedomāju, ka vakaros viņi varbūt pie guldas buģi. Jums pašiem ir šī monēta kolekcija mājās? Man daži ir palikuši tās... Latiņu vai viss, teiksim, 1, 2, 3? Es pat tādēju pēdējo kolekcijas monētu, lai man... Toreiz bija ar tām emblēmām, ko banka ir izdevusi. Ar sniegavīru un kaut kas man tur varētu būt. Bet nacionālo identitāti mēs esam zaudējuši. Kaut kādu daļiņu. Kaut kādu procentu, es tomēr domāju, iekšā sirdī ar latu. Sirdī? Daudz. Sirdī? Jā. Tik tālāk? Jā, pat sirdī. Es personīgi nē, pilnīgi nemāk. Nē, es domāju, ka ir. Es jau arī tad, kā mums... Mēs par to nedomājam vienkārši. Gunā, tu esi zaudējis, vai neesi daļina? Kaut ko gribam iegūt, tad kaut kas ir tomēr jāupurē mazliet. Kaut kas jāziedo. Tukš viet nepaliek. Tukš viet nekad nepaliek. Raksts tevi, ne tā, par šīm naudas maiņām, kas jāievēro cilvēkiem, jo visu šo posmu varēja arī pasta nodaļās, kaut kādu laiku varēja mainīt šis lata banknotes, lata nauda pret eiro, kā arī te ir tie pašā tevi, ne tā, par veikalniekiem. Sākotnē visu uztvēra to, ka pienāks tas 30. jūnijas, būs čaks, vairs nebūs šīs cenas latos norādītas, bet kā atzīst tirgotāji paši te arī intervijās portālam TVnet, ka viņas tiks pakāpeniski šīs cenas tiks tikai eiro norādītas. Un kā jums šķiet, nebūs tāds grūtības cilvēkiem nopirkt kaut ko, saprast? Jo nu noslēpums, ka daudz tiešām arī paskatījās uz to lata cenu, kas ir apakšā. Nu tā drošības pilvens, kas ir apakšā mazais bija, vai ne? Tieši tā paskatās, un es arī paskatos interesi pēc, un kad ir... Tā ir kaut standarta pirkuma, kas ikdienā tur varbūt nopirkt vienu piena paku, tu zini, tā piena paka maksā, bet pirkums varbūt ir kaut kādas nestandarta summa, tad uzreiz ir grūtāk sareiķināt, tad tu apmulsi tajā brīdī, vai ne? Kā jums šķiet, nebūs cilvēkiem bišķiņ grūtāk? Vai tas ir tāds varbūt pārspīlējums? Es domāju, tā kā alga mums ir ejo, tad arī izdevumi ejo, un līdz ar to tas viss iet kopā labi. Nu, es tu varbūt atkal vēlku to deķu uz to pusi. Es, piemēram, vēl aizvakar lietoju tādu iedienu. Nu, vecajā naudā. 59. gadā mainīja naudu. Un tad bija, piemēram, 100 rubļu bija vecajā naudā un 10 rubļu jaunajā naudā. Tas ekvivalents tika mainīts pa vienu nulu mazāk. Protams, ka es arī biju izbraucis te tikko uz ārzemēm, un tur bija dolāri. Un te dolāri atkal savukārt tieši pa to pašu starpību ir līdzīgi kā lats. Uz pusi? Jā, ne uz pusi, bet 0,7 pret eiro. Savukārt eiro pret latu ir 0,7. Un tad, protams, ka tā rēķināšana ir ļoti patīkama, ka es jau esmu ietrinējies, ļoti viegli rēķināt. Bet tā rēķināšana, man liekas, ir tāda otršķirīga lieta. Jo, nu, ja tagad man mamma iedod naudu un teikt, aizēju nopēc maizi, nu, es taču tiktu galā kaut kā. Man liekas, ka tur, nu, tās... Man jau gadīties, ka pēkšņi tas bērns saka, nu zini, kā es gribētu pa latiem pirkt, zini, kā es gribētu rēķināt, vai kāds cilvēks, kas visu mūžu. Nav jau neviens, kas visu mūžu ir latus lietojis, tādi jau nav, mums tikai 24 gadus bija lati.
Apmēram 24 gadus. Nu, kaut kas tā. Jā, un tajā sakarībā man liekas, ka tā nebūtu. Nu, ja, protams, ja politiski vai sociāli mēs izjūtam kaut kādu diskomfortu, tad tā ir liela traģēdija. Bet ko mums darīt? Es apsveicu to eiro ienākšanu tādā kontekstā, ka mēs pievienojamies tai masai, kur tomēr mīl mieru vairāk, kur nav tāda, nu, kā mēs zinām, politiski tie apstākļi visādi mainās. Un tajā sakarībā es labticīgi pieņemu to, ka tas neizraisa manī agresiju, un man šķiet, ka nevajadzētu cilvēkiem uztraukties, man tā rosinātu, ka nevajag tam tik lielu uzmanību pievērst. Ja mums izrādīsies, ka mēs atradīsim savu naftu nākošajos 10 gados un savus izrakumus un minerāļus, tad mēs noteikti nodibināsim visā Eiropā latu. Un mēs noteikti atradīsim un uzcelsim augstākās mājas, ja tas kādam būs interesanti. Mēs to izdarīsim. Tā vārda pareizajās ausīs. Jā, vajag tikai gribēt. Mums arī ir dimanti apakšā, tikai jautājums, cik dziļi. Mums ir piramīdas arī, bet nu, tikai mums... Nu, tikai kur? Saņēmsimies, nu, mēs pat kā nojaušam kur, bet nu, neviens neizrādīs interesi, nu, ko mēs tur tagad vai ne, raksim ar savām labstām. Vai jums nācās redzēt sižetus par to, kā lati tiek pārstrādāti? Papīra banknotes Latvijas bankā viņi tiek sasmalcināti. Tad tur bija arī lielas runas un diskusijas par to, kur nu likt, izmantot kā kurināmo vai vienkārši iznīcināt, sadedzināt. Tā, tur bija visā diskusijas. Redzējāt tās briketes lielās, jā? Almāks arī, dzem, jā, starp citu, jā. Kas bija tā mākslinieca, kur izveidoja? Pat izstādi nemaldos. Nepateikšu uzvārdu. Šobrīd Viļņā ir redzama izstādi, kur ir fantastisks portrēti. No piecatniekiem nemaldos. No piecatniekiem, jā. Super. Labi, tad tāds secinājums viens, ka jādzīvo tālāk, jāmācās matemātiku, lai varētu pārreķināt, un ar šo matemātikas tēmu mēs tad virzamies tālāk. Un portālā Diena ir raksts par vidusskolniekiem, un konkrētāk šeit apkopoti rezultāti no eksāmeniem. Nu, un kā izrādās, tad vēsture un matemātika, lai gan tas pieaugums uz labo pusi, ir mazliet, viņas vēl projām matemātika un vēsture ir zemākajos līmeņos no visiem mācību priekšmetiem, kas ir eksāmenos. Un vislabāk, starp citu, ir franču valoda un krievu valodas eksāmeni. Tie līmeņi. Nu, kā jums šķiet, ko mēs varam secināt no šādiem rezultātiem? Ka vēsture un matemātika ir tik zem un valoda, sakā, mums ir labi. Mēs vēl pirms ēteru runājām, kad, nu, humanitārie priekšmeti, interesi, nu matemātika ir eksaktais, ja vēsture ir humanitārs. Es uzskatu, ka tas vienkārši parāda to, ka jaunieši mazāk lasa grāmatas, ka viņi agrāk mēs lasījām taču grāmatas vēsturi, jā. Nu jā, bet un interesi bija filmas, bija arī kaut kā vairāk, bet šobrīd it kā filmas ir, bet es domāju, ka ir tā specifika savādāk, nu, intereses. Vēstures popularitāte ir kritusies noteikti. Bet ir ļoti daudz vēsturiskās filmas, teiksim, ja mēs paskatāmies Latvijas mērogā. Mums visas pēdējā laika filmas nāk tādas, viņas ir uz vēsturi balstītas, vai ne? Bet ļoti šauri rakurs tādi. Jā, nu, mums ir ļoti daudz slēnas padomju laika filmas, kuras es neesmu tā nekad līdz galam noskaties, tāpēc, ka mani vecāki stāstīja par Latvijas laikiem kaut ko citu un par izsūtīšanu. Un tādas, kur rauda visi un tā, nu, korī visi dzied līdz, ka tās ir ģeniāls filmas, man ir vienmēr pietrūcis tur tās īstenības, jo īstenā, ja mēs pat paraudītos mūsu tautas likteņu, tad bija tā, ka tie cilvēki viena daļa izbrauca 44. Prom, muka prom un aizbrauca prom un dzīvoja pilnīgi citu dzīvi. Un tie bija, es pieļauju, vairāk 100 000 cilvēku. Un ja mēs par to nekad neesam runājuši, es tieši precīzi nezinu, ko skolās par to māc, bet es pats zinu, ka par Krievijas vēsturi ir Karamzins un Millers ir pārrakstījis visu, ko vien varēja apmēram 18. Gadsimta sākumā. Un Pēders pirmais, to arī nekādas gudrības nav sevišķi pausts, kas kā tur riktīgi ir bijis, kurš tur ir Pēders pirmais un kurš nav Pēders pirmais. Un Pēders pirmais, kad nomira, tad pirms miršanas nemācīja krieviski rakstīt, lai gan piedzīvi viņš ģeniāli izglītotā ģimenē. Un tādā sakarībā, ja mēs tā panalizētu, ko māc tieši, varbūt varētu kontekstā skatīties, par ko ir interesi un par ko nav, jo mēs arī neesam nekādu no pirksta izzīsti, ja te piedzīvuši vai ievesti namadziņu ar vagoniem. Mums arī savu vēsturi, un jau šī vēsturi netiek
netiek, bet tiek rādīti kādā dvergu, varbūt to maz interesē, bet mēs jau neesam nekādu vergu nekad bijuši. Mēs esam diezgan... Es uzzīmēju, ka daudz atkarīgs no pedagogiem ir. Nu, man negribas mēst akmeni pedagogu dārziņā. Man gribas mēst akmeni, es domāju, es tomēr neesmu tik erudīta. Es domāju, mācību materiāls. Mācību materiālā tieši. Cik viņš ir saistošs? Cik viņš ir saistošs un cik viņš ir tāds, jā. Gunār, kā tev šeit par... Valodas, nu, teiksim, vidusskola, tas ir tas laiks, kad jau domā, ko darīs tālāk. Aptuveni. Kad jāizdomā, nu, teiksim, pamatskola beidzot, varbūt vēl nav tas tik skaidrs, bet vidusskola beidzot noteikti tik skaidrs. Jo, un tad, pat cik mēs esam Eiropas Savienībā, tad valodas ir būtiskas, jo, un daudz cilvēku tomēr dodās arī uz kaimiņzemēm. Gan pastrādāt, gan pamācīties, un valodas ir ļoti nozīmīgas. Jā, man arī ļoti iebriedzina tas, ka tur ir krievu valoda, jo tas nozīmē, ka krievu kultūra un krievu valodā ir vairāk grāmatu kā angļu valodā, un manuprāt, ka daudz gudrāks grāmatas. Un tas nozīmē, man pašam personiski bērni nerunā labi īpaši krieviski, man nav bijusi tāda tendence vai varbūt es pateiktu iespēju, bet es viņiem, kad es viņiem brīžiem tā kā atgādinu, ka vajadzētu mācīties arī krievu valodu, tadēļ man jāteic, ja mēs neņemam politisku rakursu, ja mēs zināšanu no zināšanu viedokļa, tad tas ir brīnišķīgi, ka bērni zina krievu valodu, jo krievu kultūra ļoti bagāta, krieviem ir ļoti, ļoti skaista dzeja. Tā kultūra, par kuram grāmatos parasti nemāca, skolā nemāca un grāmatās tikai raksta, tā būtu vēl jāizzina un jāizzina. Par angļu valodu, nu tā ir komunikācijas valoda, tāda biznesa valoda, kapitalisma valoda. Tas ir skaisti. Nu, vēsturi, es domāju, ka mums vajadzētu pašiem piestrādāt pie tā, lai vēsturi, mēs īsti nolemt varētu, kur vēsturi tad īsti mācīt, kas tad mēs īsti esam. Jo ja tā mēs tā nerūpīgi skatītos, tad mēs drīz saplūdīsim kopā it kā ar tautām. Bet ir ļoti daudz cilvēku, kas labprāt brauc prom, kas emigrē, kas seko ekonomiskiem mērķiem un ļoti labi jūtas ārzemēs. Un mierīgi bērniem saka, mums jums nevajag latviešu valodu, viss ir kārtībā. Un bērni saka, I am Latvian. Un arī ļoti labi jūtas, un mums nav nekādu pamatu viņiem kaut ko pārmest, jo viņiem ir labas algas. Bet savukārt man, piemēram, pašam tā nepatiktu. Man galīgi tā nepatiktu. Man ir kaut kas cita pieredze, ka, teiksim, man bērni, kas ārzemē dzīvo, viņi katru dienu runā par Latviju, un viņi sapņo par to laiku, kad būs atdot studiju kredītu, un ka viņi varēs atgriezties Latvijā, teiksim. Viņi ar asarām acīs brauc prom katreiz, kad viņi ir lidostā. Bet es negribu teikt, ka tā viss, es tikai... Tas stāsts daudz un dažādi, protams. Kā jums pašiem gāja ar vēstures matemātikas eksāmenu? Man vēsture bija mīļākais priekšmets, un viens no mīļākajiem man gāja ļoti labi. Gan sociālajās, gan, teiksim, es esmu bēdīgi, man dēls gan beidza šogad 8. klasi. Un viņam gāja diezgan švaki tieši vēstures priekšmetu. Un es domāju par tiem cēloņiem, kādi varētu būt. Es domāju, ka tieši mācību materiāli un būtu vajadzīga vēl kaut kāda papildus iesaistīšana, lai ieinteresētu par vēsturi. Jo nu, nav nākotnes bez pagātnes. Un pagātne ir jāzina. Tas ir tā nu, ļoti filozofiski patiesībā. Vienozīmīgi. Gribēju kaut ko teikt. Jā, īstenībā ir divi momenti par tām valodām runājot. Pirmais moments, ka mēs jau esam ģeogrāfiskais stāvoklis nosaka šo, ka mums vienā pusē ir liela valsts, kur krievu valoda vajadzīga un biznesa, kas notiek ar Latviju uz vienu pusi, otru. Un liela uzņēmēja meklē cilvēks, kas pārzina gan vienu, gan otru valodu, gan angļu, gan krievu. Tas ir viens, un otra lieta, teiksim, studējot kaut kādu nopietnu literatūru vai zinātni, tad visa literatūra, gan grāmatas, gan arī internets saitos, tas ir pieejams vai no krievu vai no angļu valodā. Vai latīņu? Pa latīņu nezinu. Vairāk latīņu ir mirusī. Es krievu vai angļu. Un vēl starp citu ir ļoti labi vācu valoda un franču valoda tāpat arī. Tas ir droši vien speciālajās skolās, kur viņi kaut kā vērtē atsevišķi. Latvijas valoda ir tā, kurā runāja itālieši, tas ir mūsdien Itālijas iedzīvotāji. Tie ir itālieši, tie runāja itāliski. Latvieniski runāja itāļi, bieži vien runā sadzīvē itāļi, bet tie ir tie, kas latvieniski. Jā. Ja mēs runājam par visiem šiem vidusskolas rezultātiem, tie gan ir tikai šobrīd visi procentuāli un tas parādīts. Tie gala rezultāti būs tikai rudenī, kad viss būs apkopots.
Bet, ja mēs runājam vienkārši par eksāmeniem, cik viņi objektīvi parāda to līmeni kopējo valstī? Ja mēs redzam, nu, ir slikti matemātikā, tajā pašā laikā darba devējs saka, mums vajag speciālisti, kam ir zināšanas matemātikā, fizikā, ķīmijā, inženieris, var sakot, inženierzinātnes, kas mums pietrūks, vai ne, kā ūdens Afrikā. Vai es drīkst man kaut pamainīt, atbildot mazliet kontekstu? Es tikko redzēju vienu televīzijas raidījumu, kurā bija gudri cilvēki diskutēja par to, kā mums vajadzētu svinēt Latvijas 100 gadu jubileju. Un es tur klausījos, ka dažādi viedokļi ir, bet nekad nav mūsu valstī vēl bijis kopējas koncepcijas vai stratēģijas. Un šeit ir tas pats jautājums. Priekš vidējā Eiropas līmeņa mēs esam pāri viņiem. Priekš Amerikas līmeņa mēs vispār esam unikāli. Viņi rotaļas spēlē skolās. Mēs zinām svešvalodas, mēs zinām matemātiku un tā tālāk. Kad mūsu skolēni aizbrauc studenti, viņiem nav ko darīt, vai otrādi, kad tie atbrauc šeit. Nu, katrā ziņā mums ir izglītot jaunieši. Bet ja mēs gribam ilgtermiņā dzīvot un būt un spīdēt un mirdzēt, tad mums, protams, ir interesanti jāzina, kā skolā pilnveidot cilvēks, lai viņi nevis mācās 10 gadus, 3 gadu kursu, lai viņi mācās katru gadu ražani. Lai viņi iemācās, kas te ir, kā te ir jābūt, kas mēs esam bijuši, kas mēs varētu būt. Nu, teiksim tā apmēram. Ja. Un tad ir ļoti viegli noformulēt, ko 100 gados parādīt. Un arī šeit, manuprāt, ka nav taču tāds skolēns, kurš speciāli spēlē muļķi. Nu, viņam tāda apstākļa ir, ka viņam vec... Ir, jā. Dažreiz ir blāk viņam ir, jā. Ir dažādi veidā. Es tik domāju, ka katrs saņem to atzīmi, kur viņš tā kā vēlas. Tur ir dažādas koncepcijas, ka, ja, piemēram, jūs gribat kaut ko humanitāru studēt, tad it kā jūs mazāk pievēršat uzmanību eksaktām zinātnēm. Mm-hmm. Mani vecāki personiski, nu, man viņi stāstīja, ka viņi iestājās, tas bija 53. Gadā apmēram, viņi iestājās, viņi beidza augstu skolu, ne, viņi beidza jau 53. Viņi 49. 48. Gadā, viņi stājās kādās 3 augstu skolās. Viņi zināja visu, ko mīlē literatūru, medicīnu, ķīmijas, visur, kur iestājās, mākslas akadēmijā. Bet ar to mums tas potenciāls ļoti liels. Es tā kā nedomāju, ka nu, personiski es varētu saprast no tām atzīmēm, kas ir labs, kas ir slikts. Jo ir ļoti, ļoti, ļoti jauki jaunieši, gudri un talantīgi, un turpat ir kaut kādu piemēru, kas tā kā ignorē to izglītības nodaļu. Nu, tā. Viņš jums dod vārdu tālāk. Vienmēr būs tie, kas gurķojās un tie, kas cīnās. tas ir skaidrs. Bet, nu... Es domāju, ka tā profesionāla orientācija ir ārkārtīgi svarīgs jautājums, un tiemžēl, man liekas, ka daudzi jaunieši tomēr nezina, ko viņi grib. Viņiem ir vēl, viņiem ir 18, viņiem 19, viņiem ir 22, un viņi vēl meklē. Mm-hmm. Tam uzreiz jautājums par to ģimnāzijas laiku, par to vidusskolas laiku, šobrīd viņš tiek nodalīts, jā, ir eksaktie, ir humanitārie. Un uzreiz pēc 9. klases tev liek izvēlēties jau uzreiz kaut kādu virzienu. Jā, liek izvēlēties. Labi, nu tur tās mācības, varbūt tur ir 1 vai 2 stundas nedēļā vairāk nekā citiem. Plus mīnus, ja viņas ir vienādas šīs programmas. Bet tik un tā, uzreiz tev kaut kā automāts tev ieliek, vai ne? Tu būsi tur, tu būsi politikas zinātnes, tu būsi vispārējās, tu būsi dabas zinātnes. Kaut kā tev ievirzēs. Jo patiešām tā ir. Ko Gunā gribēja pajautāt, teiksim, ejot, veicot šo izvēli, tev ir bijuši arī tavā praksē, ka nāk un jautā, teiksim, vecāki par bērnu, nu, teiksim, no astroloģijas puses, tu kā astrologs. Ir bijuši gadījumi, ka jautā? Vecāki nav bijuši, bet ir bijuši, kas jau nāk jautā par savu personālo darbību, jā. Ā, bet vecāki bērni nav jautājuši. Bet tas nav slikti, kad tik agri, teiksim, dod iespēju izvēlēties, saprast, tas patīk vai nepatīk. Jo, nu, tad tāda laba ievirza īstenībā, jo saulaicīgi saprast un... Mm-hmm. Ir cilvēki tādi, kas, nu, teiksim, pusmūžu, bet nostrādā ne savā specialitātē. Un saprot, ka vajadzēja tomēr kaut ko citu. Bet vispār var pateikt, ka, nu, teiksim, tam bērnam vairāk ir tuvāk kaut kādas dabas zinātnes, tam atkal kaut kāda... Var astroloģiski tas redzēt. Var redzēt to, jā? Jā. A kā to var redzēt? Nu, tā, tas ir, teiksim, pavisam vienkāršiem vārdiem runājot, planētu stāvoklis parāda, teiksim, kuros lauciņos viņas ir spēcīgas, kuros viņas vājas. Un cilvēks pats jau arī jūt, kas viņam labāk padodās. Mm-hmm. Tie ir tiešām tās sakritības tam, kam padodās humanitārās zinātnes, to var arī redzēt pēc tam vēlāk.
Nu, ja tā vienkārši interesēs pēc papētot. Un, teiksim, mūža garumā, teiksim, vismaz pēc 36 gadu vecumī, jebkurš cilvēks jau ir sapratis, kādā gultnē viņa dzīve jau aiziet, kas viņam varētu vēl būt, kas vairs nebūs, taču nebūs. Mm-hmm. Ja mēs tagad vari un jūs papētītu, mēs varētu redzēt tieši to, kur viņi ir aizgājuši. Man ir ārkārtīgi interesanti, teiksim, man profesija. Es jaunībā sapņoju par būt par gleznotāju, būt par dejotāju, būt par juristu. Un tad es sāku ar jurisprudenci, un tad es pabeidzu juridisko pastrādi. Tā juridiskā, pēc tam es sāku dejot ar 30 ar kaut ko. Nē, es biju dejojis visu laiku, un tagad es sāku gleznot. Un tagad es domāju, vai cik es esmu laimīga. Man ir trīs virzieni, bet astrologi, es apmeklēju astrologus. Man par mākslu man ir ārkārtīgi, teiksim, tāda nozīmīga manā dzīvē. Un jurisprudence, tas ir tāda... Mhm. Astrologs ir tev tos virziens pateicis? Tā kā, nu? Jā, ja? Man ir apstiprinājis. Vēdiskais astrologs un rietumskos astrologs. Un tev vari, kā tev ir? Es tā ne, tagad es varētu atbildēt kaut kā izvairīgi, bet es vairs neatceros. Jā, tev būs laiks padomāt, ja mums ir aiziet reklāmas pauzē. Ja? Skatītāji, paliciet kopā ar mums. Pēc reklāmas pabeigsim šo tēmu tāds secinājums īsts, kā arī vēl parunāsim par sapņiem, jo kurš gan nesapņo. Tā kā būs interesanti.